Pusnaktī tika atvērtas Lietuvas un Igaunijas robežas. Šo iespēju šodien steidz izmantot igauņi, lietuvieši un latvieši, lai iepirktos, apciemotu radus vai vienkārši nomainītu vidi. Cilvēku jau agrā rītā bija daudz, bet plašāk stāsta Santa Baumane. Šobrīd stāv uz Valgas robežas. Pulkstens ir 8, pagājušas vairākas stundas, kopš robeža ir atvērta, un kā redzam, automašīna un gājēja plūsma ir salīdzinoši liela. Lielākā daļa šorīt sastapto valcēniešu robežu šķērsoja, lai dotos uz darbu Valgā. Iepriekš šim mērķim bija nepieciešams atļaujas, tagad tās varot izmest miskastē, un vairs arī nav jāuztraucas, ka darbu var nākties nokavēt. Nepatīkami bija tas, ka visu laiku kaut kādas kavēšanās sanāca viši. Rindas, ja bija garas, tad cerīgs pašā sākumā bija garas rindas. Labi ir, apriebies ir viss tā būšana. Šito ar trots viesu laikam. Kad viņi vēl nebija izdomājuši, kā braukt, viņi deva to papīru. Kā it kā tev jābūt ir 2 nedēļu karantīnā. Es viņam saku, kāda man karantīna, reku, es šite aizvedu sievu un atbraucu atpakaļ. Sieva dabūja kāpt ārā un ar kājām skriet uz slimnīcu. Zinu, cik tālu tas ir Igaunijā. Iespējas brīvi pārvietoties šodien izmanto arī igauņi. Galvenokārt, lai iepirktos un sastaptu ilgi neredzētos tuviniekus. Ja ir dukžiņie! Es eju pie sievas, neesmu viņu saticis 2 mēnešus, jo viņa dzīvo Valkā, bet es esmu pierakstīts Valgā. Turklāt Valkā ir arī visa mana autotehnika. 2 mēnešus arī hadīla uz. 2 mēnešus negāju uz veikalu. Valkā ir ļoti garda saldskābmaize, nekur tādas nav. Dodos pēc tās. Laikā, kad robeža bija slēgta, man bija ļoti skumji. Šodien sirdī prieks. Valka ir kā otrās mājas. Šodien Valks novada domas telefons neierasti klus. Pēdējo 2 mēnešu laikā pašvaldības darbinieki ikdienu saņēma neskaitāmas zvans no iedzīvotājiem, kuri vēlējās šķērsot robežu. Apzinot šīs personas, tika veidoti saraksti, ko pieprasīja Igaunijas robežsardze. Tagad dienas kārtībā cits jautājums, kā atkopt novājināto ekonomiku. Tiem specializētiem veikaliem, kas ir uz alkoholu, tiem bija kritums 95%, kas ir vienkārši dramatisks, bet jāteic, ka arī daudziem citiem bija 50-60%. Un ir paziņojums par kolektīvu atlaišanu vienā uzņēmumā, kas ražo autobūves detaļus. Māja beigās vairāki 10 cilvēki paliks bez darba. Lai nodrošinātu darba vietas novadā, brīvajām ražošanas telpām pašvaldība mēģina piesaistīt jaunus uzņēmējus. Drīzumā tiks gatavots arī informatīvs materiāls par Valkā un Valgā pieejamajiem pakalpojumiem. To, kad dzīve dviņu pilsētās pamazām atgriežas ierastajā ritmā, tirkotā izjūta jau šodien. Igauņu pircējs gaida arī stādu audzētāji. Es jau tā mājās piedomāju, kur viņi ņem tagad stādus, jo viņi jau pat piebrauc ar busiem un piekrauj un aizved. Igauņi ļoti pērkās, viņi neskatās vispār, uz cenām neskatās. Tagad būs mums ļaujas laiks. Santa Baumane, Emocs Maskauskas, Vidzemes televīzija.